Droši kā tankā. Dailes teātra mazās zāles jauniestudējums, dramaturģis Leldes Stumbres lūga tā vien vedina domāt, vai tiešām tankā ir tik droši. Traģikomēdijas droši kā tankā mēģinājumu vēroja žurnāliste Ilze Strenga. Kāpēc mums kaujām dalīs pirtko? Lai jautrāks prāts, lai kājas vieglas? Nē. Nē, Vasa, lai tava galva būtu apdūlis, lai tu asiņu smaku nejust. Vispār vārds karš, viņš eksistē šobrīd gaisā. Lugas, droši kā tankā, ideja radusies armijas vīram Ziedonim Ločmalim, kurš filmā Džimlai Rūda Ralalā trenē jaunu kareivas pensionārus. Ziedonis režisoram Mihailam Gruzdovam atnesa stāstu – trīs lapiņas. Ideja režisoram ļoti iepatikās. Lugu turpināja rakstīt Leldi Stumbre. Tas bija vairāk gadu atpakaļ, vēl tikko sākās Maidan. Un kad sākās tas viss, Krim, kur tauta izvairāšana pieņem kā kāzas, kaut kā gribējies, vienkārši paliek baili. Tas ir ordenis! Tas! Lugas darbība notiek pamestā tankā ceļmalā. Ir otrā pasaules kara beigas. 1945. Gada 7. vai 8. maijs. Toreiz bija ļoti silts laiks, uzplaukuši ķirši. Un cilvēkiem ir cerība, beidzies karš un sāksies jauna, skaista dzīve, kas turpināsies mūžīgi. Bet tā nenotiek. Man šobrīd ļoti svarīgi pašai saprast kaut ko. Un ja es viens cilvēks sapratīšu no šī darba, un tas man kaut ko, teiksim, jau ir devis, un ja dos vēl vairāk, tad es domāju, ka tas jau ir iegūms. Es ietu atpakaļ tankā! Aiziet! Vasīlī! Rašī! Labākais jau būtu tiešām tas, ja cilvēki atnāktu, skatītos un joprojām apstiprināt to, ka labāk paspēlēties, labāk tālāk no tādām lietām, un lai tas karš neeksistē tāds vārds vispār. Pamestajā tankā satieks padomi armijas seržanta Aleksandra, baltkrieviete, snaipere, karā devusies ar vēlmi izbēgt no savu draudzeni likteņa, kuras visas bija izvarotas. Lauciniece Irma un viņas mīļotais vīrietis Karels, dezertieris Čehs vācu armijas formā, latvietis Andris, kurš raksta dzēju, krievs Vasīlijs un Tadžiks. Lai glābtu savu mīlestību un bērnus, viņi ir gatavi uz visu. Tie man ļoti mīļi kolēģi, visi es jūtos ar viņiem ļoti labi un viņi man atbalsta, cik jau nu var. Ir tā, ka brīžiem šķiet, ka četru vīriešu sabiedrībā viena kvadrātmetra telpā ir ļoti grūto enerģiju noturēt, teiksim, bet nu, mēģinam vēl cīnamies. Dailes teātra jauniestudējuma droši kā tankā pirmizrāde svētdien, 22. martā. Ilze Strenga, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.